Kopumā Eirovīzijas dziesmu konkursā, kas šogad norisināsies jau 61. Reizi, būs pārstāvētas 42 valstis. Eirovīzijas dziesmu konkursa fināli notiks 10. un 12. maijā, bet lielais fināls 14. maijā. Šodien Justs kopā ar Latvijas delegāciju devās uz Stokholmu, kur jau rīt ieplānots pirmais mēģinājums uz lielās Globa arēnas skatuves. Savukārt jau 11. maijā mūziķis uzstāsies ģenerālu mēģinājumu, kuru vērtēs žūri un vērtējums veidos pusi no kopējā rezultāta. Es domāju, tur viss salikās, visi faktori. Ļoti labā Aminats dziesma, ļoti moderna Kaspara Ansona aranžī, kā viņš šo dziesmu izveidoja. Un, kā es teicu, Justa balss tembrs, Justa balss, kurš tu tiešām var nodziedāt un pārliecinoši. Un arī tāda harizma, jā. Kā es uztveru šo dziesmu, ka viņa ir par tādu pozīciju, ka tu esi tādā tā kā bedrē, ka tu jūti, kad kaut kas ir jāmaina, tev iekšējā balss saka, šitā mēs nevaram turpināt. Tas pats kodols dziesmai ir šīs te emocijas par to pārdzīvojumu. Un šī te tēma, ka nevar savādāk, un tu tiešām no, un tā dziesma pati pa sevi ir tiešām kā tāds, tā galvenā tieba, tas ir tāds pēdējais kliedziens, pēdējā cerība kaut ko mainīt. Konkursa otrajā pusfinālā 12. maijā Justam uz skatuves jākāp pirmajam un jāsacenšas ar Eirovīzijas grandiem – Lielbritāniju, Norvēģiju un vēl 18 valstu pārstāvjiem. Andris Gross, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.